Šādi sportiski noskaņoti mājinieki uzņēma pie sevis roku cīņas sacensību dalībniekus. Latgales celtnieku profesionālajā vidusskolā spēkiem mērojās 12 Latgales arotskolas stiprākie puiši. Mūsu skolēni ir gatavojušies šīm sacensībām. Mums ir notikušas arī skolas mēroga sacensības. Tagad mums ir cerība, ka roku cīņu sacensībās tiksim pirmajās trīs godalgotajās vietās. Mūsu skolēni ir stiprāko vidū. Mēs esam vienīgā profesionālā skola, kas piedalās svacelšanās Republikas mēroga sacensībās. Un jāteic, ne tikai piedalāmies, bet arī saņemam otrās un trešās vietas. Celtnieku profesionālās vidusskolas audzēknis Edgars Paulovskis ir piedalījies pat pasaules čempionātā svarbumbu celšanā, juniori līgā iegūstot sūdraba medaļu. Ir spēks, ir iespējas. Tāpēc ar to nodarbojos. Pagājušajās sacensībās izpildīju sporta meistaru normatīvus un vēl pārspēju Latvijas rekordu juniori līgā. Pabil 3 latvijskih rekorda po junioram. Roku cīņa nav vienkārši sporta veids, lai tajā gūtu labus rezultātus, ir daudz jātrenējis. Daugavpils celtnieku skolas puišiem sevi uzturēt formā palīdz gan izveidotā trenažieru zāle, gan profesionālie skolotāji. Ir nepieciešams gan izturība, gan vislielāk vajadzīgs spēks un, protams, elpas, lai ar elpu varētu arī piestrādāt. Galvenais ir gatavoties tam visam. Cik nopietns šis ir sporta veids? Puišiem, es domāju, noteikti. Ir būtisks. Un arī vīriem pēc tam jau nākošā vecumā, jo tas tāds ļoti vīrišķīgs, kur vīri var noskaidrot savus attiecības, tak es domāju arī puišiem, fiziskā ziņā viņš nav viegls, sagatavotībai ir jābūt labam, labai locītam vai muskuļu saišu aparātam. Bez traumām esam tikuši cauri, tā kā izskatās, ka puiši ir gatavojušies. Šad tad gadās arī traumas. Latgales celtnieku profesionālās skolas sīvākie konkurenti ir Latgales transporta skolas audzēkņi. Gadu no gada tieši šo mācību iestāžu puiši dala pirmās un otrās vietas. Здесь каждый из парней может проявить Šeit katrs no puišiem var parādīt sevi savas spējas. Tas puišiem ir ļoti svarīgi, jo cīņa audz neistu vīru. Šogad sīvā cīņā celtnieku profesionālās skolas puiši tomēr piekāpās Latgales transporta skolai, ierindojoties Gotpilnajā otrajā vietā. Šī vieta celtnieku audzēkņiem dos lielāku motivāciju trenēties, lai nākamajā gadā būtu pirmie.